Saņem 600 eiro algu, bet partijai ziedo 1900 eiro. 3000 eiro partijai ziedo, jo to palūdzis Oļegs, kuru uzvārdu pat nezina. Mātes dāvinātos 1000 eiro, kas ir paša vienu mēnešu algas apmērs, noziedo, jo zudusi vajadzība pēc noskatītā dīvāna. Starp naudas devējiem, lai citi tos ziedotu, arī redzamākie partijas biedri – Juris Pūc, Edgars Jaunups, Artūrs Toms Plešs. Tie ir tikai daži piemēri no liecībām korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja izmeklēšanas materiālos, kurus bija ieguvis un aprakstījis pētnieciskās žurnālistikas centrs Rebaltika. Knab prasīja atmaksāt valsts budžetā 32756 eiro, bet citu sodu nebija. Partija to izmanto, lai teiktu, ka viss ir kārtībā. Trīs ziedojumus, kur cilvēki ziedoja ne savu naudu, partija gan atmaksāja, bet tā nesota nelikumību atzīšana par pārējo tiesājas. Trīs ziedojumus, kur cilvēki ziedoja ne savu naudu, partija gan atmaksāja. Vienā starpniecības gadījumā to lika tiesa par pārējo tiesājas. Tas ir dažādas situācijas. Mēs katrā situācijā novērtējām arī kopā ar mūsu advokāti mūsu tiesvedības riska izmaksas iepratījuma ieguvumiem. Partijai ir, lai tajos gadījumos jūs nevarējāt pierādīt, ka viss kārtībā? Nē, no atšķirībā no daudzām citām institūcijām mums ir jātērē pašu nauda šim procesam. Par ziedojumu raksturu un naudas izcelsmi partijā atsakās runāt. Nav tāda neviena lēmuma attiecībā uz mums, ka mēs būtu pārkāpuši likumu. Mēs esam uzvarējuši tiesas procesā par vienu nozīmīgu daļu no knaba lēmumiem. Pūcis pieminētais augstākās tiesas lēmums, kas atceļ pienākumu atmaksāt valsts budžetā vienu knaba ieskatā nelikumīgu ziedojumu, gan nenozīmē, ka arī ziedotās naudas izcelsme ir skaidra. Ziedotājs bija Staņislavs Ovčerenko, kurš 2018. Gadā vispirms bankomātā savā kontā un dienu vēlāk partijas kontā ieskaitīja 5200 eiro. Stāstījis, ka ziedojas vēl no 2012. Gada ienākumiem Baltkrievijā ap 4000 eiro, kā arī no brāļa ikmēneša aizdevumiem 300 līdz 500 eiro. Tiesā strīds bija par to, no cik seniem ienākumiem drīkst ziedot. Knab uzskata, ka no iepriekšējā gada partija, ka no senākiem. Tiesa konstatēja, ka likumprojekta autori vēlējušies gada ierobežojumu, ko apliecina toreizējā anotācija, taču pašā likumā tā nav ierakstīts. Senāts neapšauba likumprojekta izstrādātāju nodomu, kuri tie ietvēruši likumprojekta anotācijā. Tomēr vispār saistoši ir likumdevēja pieņemtā tiesību norma. Iemesli, kāpēc nopietnāki sodi un izvērtējums par naudu savotiem izpalika pēc knap teiktā ir vairāki. Administratīviem procesam bija noilgums 2 gadi, bet krimināla atbildībai jāpierāda, ka nelikumīga partijas finansēšana notikusi lielā apmērā, kas ir vismaz 50 minimālās mēneša algas no viena avota. Knab bija saskatījis daudzus aizdomīgus ziedotājus, bija liecības, ka vairāki no viņiem ir tikai starpnieki, virs viņiem naudas devēji, taču neviens no viņiem nesadalīja vairāk naudas kā krimināla likumā noteiktais slieksnis. Šādas piramīdas gan var slieties arī augstāk, visbeidzot nonākot līdz lielām maka turētājam. Taču tālākus piramīdas posmus Knab nepierādīja. Tur nebija operatīvo lietas materiālu, un tur bija skaidrojumi par to naudas avotiem, no kurienes ir nākuši. Protams, vairāk bija vairāk nekā apšaubāmi, ja? Bet ar to vien bija par maz, lai identificētu, kura tad konkrēti lielāka persona vai kuras vairākas lielākas personas, kas devuši lielāku summu, tai schēmā būtu iesaistītas. Ja? Knab skaidro, ka operatīvām metodēm vairs jēgas nebija. Izmeklēšana sākās pēc agrākā partijas biedra Māra Mičarevska atklāsmes Twitterī, kas bija starpnieks ziedojumiem. Labāk būtu bijis to neafišēt un vienkārši aiziet uz Knab. Un tad, piemērojot šo te taktiku un metodiku, iespējams, mēs būtu atklājuši šo te piramīdu un nonākuši līdz tam vienotam ziedotā naudas devējiem, teiksim tā pareizāk. Bet šajā gadījumā mums šī te iespēja praktiski tika liegta. Jebkurā gadījumā Knab ieskatā gan pārāk liela ir arī pati naudas summa, kura savots jāpierāda, lai būtu krimināla atbildība. Tas neatur cilvēkus iesaistīties schēmā. Jāsaka, ka arī partiju vidū ir ļoti daudz labu juristu un ekonomistu, kas seko līdz dažādiem grozījumiem. Un tomēr tie cilvēki, kas šīs te nelikumības veids, arī seko līdzi, lai šis te lielie apmēri netiktu pārkāpti. Tāpēc Knab rosina turpmāk slieksni no 50 minimālajām algām samazināt līdz 10. Šobrīd tas nozīmētu 7000 eiro, nevis 35000 lielu nelikumīgu ziedojumu, lai iestātos krimināla atbildība. Grozījumi no pērnā gada apspriesti Tieslietu ministrijā. Uz gada sākumu arī saskaņota galīgā redakcija, bet līdz Saeimai tie nenonāca.
Es nezināju, ka tāds jautājums ir dienas kārtība tieslietu ministrijā. Un ja KNAB nosūtītu vēstuli juridiskajai komisijai, tad iespējams mēs jau par to izrunātu. Nu, nevis iespējams, bet mēs noteikti par to runātu. Es būtībā uzzināju pateicoties jums par šo jautājumu, par šo ierosinājumu. Andreja Judini ieskatā šādas izmaiņas būtu atbalstāmas varbūt pat ar vēl zemāku slieksni. Tieslietu ministrijā tagad skaidro, ka negribējušos grozījumus sajaukt kopā ar citām apjomīgām izmaiņām, tāpēc uz Saeimu nesūtīja, kad bija atvērts krimināla likums. Bet nu aicinās Saeimas juridisko komisiju to virzīt kā atsevišķu likumprojektu. Parlamentā gan atbalsts nav viennozīmīgs. Līdzīgi kā Jauno vienotību pārstāvošais Judins atbalstu stingrākam regulējumu pauž arī progresīvie, pat gatavojot paši savus priekšlikumus. Savukārt ZZS piedāvā uzlikt ko piesardzīgāk. Pirmšķietami nu, mūsu frakcijā ir mazliet baži par to, vai pārāk daudz lietas netiek valstī kriminalizētas. Es neesmu drošs, vai vienkārši šī sliekšņa maiņa būs tā, kurā atļaus šos noziegumu izmeklēšanas novest līdz rezultatīvām beigām. Arī opozīcijā viedokļi atšķiras. Partijas stabilitātei vērtē drīzāk skeptiski, apvienotais saraksts esot gatavi diskutēt, bet, piemēram, Nacionāla apvienība ir drīzāk atbalstoši, īpaši ņemot vērā ievērojumu valsts finansējumu daļu. Un ja ir pārkāpumi šajā jomā, tad arī ir jābūt adekvātiem sodiem, nu, kas preventīvi novērš šādas pārkāpumus. Pretējā gadījumā nu, kļūst mazāk loģisks šis solis par valsts finansējumu palielināšanu, ja tā problēma netiek atrisināta pilnībā. Vēl lielāka nenoteiktība ir par to, vai vajadzīgas plašākas izmaiņas, piemēram, precizējot normu par laika posmu, no kura ienākumiem drīkst ziedot. Atšķirībā no krimināla likuma grozījumiem ar piedāvājumu labot vēl šo normu, nesteigsies arī KNAB, bet pagaidīs, ar ko beigsies tiesvedības ar Latvijas attīstībai. Mēs redzam, ka lieta ir nosūtīta jaunai izskatīšanai. Un, manuprāt, ir liederīgi sagaidīt gala spriedumu, kurš stāsies spēkā, un tad, izanalizējot spriedumā norādīto, lemt, vai ir jāiet ar kādiem grozījumiem vai iniciatīvu, vai mums kaut kas ir jāmaina savā praksē. Bet jūs joprojām uzskatāt, ka tas gads ir tas optimālais, no kura ienākumiem varētu ziedot? Jā, biroja šobrīd tā uzskata. Neatkarīgi no tā, vai runa ir par gadu vai piecu gadu seniem ienākumiem, būtiskākais gan ir jautājums par pašas naudas izcelsmi. Par Latvijas attīstībai ziedotājiem, kuru ienākumi acīm redzami neiet kopā ar ziedotās naudas apmēru, KNAB nosūtīs informāciju arī valsts ieņēmumu dienestam.